29. janvārī aizsardzības ministrs Raimonds Vejonis ministrijas telpās tikās ar Krievijas vēstnieku Latvijā Aleksandru Vešņakovu, lai pārunātu drošības situāciju Baltijas reģionā. Šajā sarunā piedalījās arī Krievijas militārais atašejs, lai izrunātu jautājumu par Krievijas militāro lidmašīnu un kuģu aktivitātēm. Aleksandrs Vešņakovs iepriekš ir uzsvēris, ka Krievijas lidmašīnas un kuģi turpinās pārvietoties un tas notiekot, nepārkāpjot starptautiskās vienošanās. Latvijai nevajadzētu bažīties par drošību saistībā ar Krievijas bruņoto spēku lidmašīnu un flotas aktivitātēm. Turklāt tas nepārkāpīs starptautiskos noteikumus. Tā ir norādījis Vešņakovs. Vienlaikus viņš teica, ka Latvijai nevajadzētu bažīties par potenciāliem drošības apdraudējumiem saistībā ar šīm aktivitātēm, jo Krievijai nav šādu nodomu. Vešņakovs apgalvoja, ka plašsaziņas līdzekļu paustais par šo aktivitāšu pieaugumu ir saistīts ar pārspīlēto uzmanību, kāda ir pievērsta šiem jautājumiem. Vēstnieks arī teica, ka Krievija vēlas, lai starp abām valstīm būtu labas kaimiņa attiecības. Aizsardzības ministrs norādīja, ka nav izprotam Krievijas pastiprināto un bieži vien izaicinošo aktivitāšu mērķi iepretim Baltijas valstīm, kas viennozīmīgi veicina spriedzi. Krievijas militārās aktivitātes Latvijas pierobežā raisa bažas par drošības situāciju reģionā, jo īpaši Ukrainas notikumu kontekstā. Tāpēc aicināja vēstnieku skaidrot, kāpēc kuģi un lidaparāti veic manevrus dažu kilometru attālumā no mūsu valsts robežas. Izpaliekot paskaidrojumam rodas jautājums, kas ar šo tiek vēstīts Latvijai un vai tā ir Krievijas spēku demonstrācija, skaidroja Raimonds Vejonis. Ministrs aicināja Krievijas pusi būt atklātākiem un izmantot mūsu rīcībā esošos uzticību veicinošos pasākumus, lai kliedētu bažas par Krievijas mērķiem un nodomiem Baltijas reģionā. Aizsardzības ministrs uzsvēra, ka Latvijas interesēs ir veidot konstruktīvu dialogu un sadarbību ar Krieviju. Mēs esam par labām kaimiņu attiecībām un viens no labu attiecību priekšnosacījumiem ir spēja atklāt runāt par bažām un neskaidriem jautājumiem. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?